ka šo mācību jūs arī pārmantojat un izmantojat pret saviem bērniem? Protams. Es varu pateikt, man meita, es ļoti viņu mīlu, un viņa manējā, vecākā meita, strādā šobrīd pie manis un tā. Bet es vienmēr esmu bijis tā, ka viņa kādreiz apvainojas, ka es to runāju. Es saku, man nav svarīgi, kad man meita mīl, man svarīgi, ka viņa izaug pa labu cilvēku. Bet tie jāsaprot mani vārdi. Katram tēvam patīkam, kad tevi mīl un tā tālāk. Bet man liekas, ka patīkami mēs tad esam egoisti. Mums gribās, un tad mēs viņiem arī dodam, un mēs viņus slutinam, un mēs varbūt neizaudzinam. Bet man ir svarīgi, kad manis nav, bet viens labs cilvēks dzīvo šī valstī, kas dod pievienoto vērtību valstī, un to es esmu radījis. Un par to es lepojos. Tur, bet es lepojos. Kā tēvs ar mani var lepoties. Es viņu šausmīgi mīlu. Bet tādā laikā es arī teicu, ka viņš mežons un stulbens un nezinu kas, kā visādi bijis. Bet novērtējumi jau tad, kad viņi nav. Bet es gribu, lai izaug man meita, ar kuru es lepojos. Es viņu ļoti mīlu, bet es nekad savu mīlestību nedošu. Es labāk kaut ko aizliekšu, lai viņi saprot, ka šodien ir grūti, lai pēc tam būtu vieglāk.